Re, viss ēters ir te. Vieta domu eksperimentiem, dzīvām diskusijām, aizliegto jautājumu uzdošanai un arī prāta ekoloģijas praktizēšanai. Tā savu sūtību raksturo Komētas akadēmija, jo šo sestdienu gaidāmais festivāla Komēta papildu pasākums. Pats festivāls Daugavgrīvas cietoksnē norisināsies jau 5. Gadu, piedāvājot lekcijas, darbnīcas un mūziku no visas pasaules, tas 3 dienu garumā. Plašāk par festivālu jautāsim tā organizatoriem Kasparam Kondritjukam un Lienai Jurgelānai. Viņam līdzās arī mākslinieca Elīna Līce. Labrīt! Labrīt un prieks jūs redzēt. Labrīt! Es jau pirms tam runājam, ka mēs paši tādā mini festivālā sajūtamies šeit ar ārā būdām, kad pie mums atnāk cilvēki no līdzīgiem tādiem apjomīgiem pasākumiem. Starp citu, par strateģisko mērķi noteikti organizatoriem lūgums atgādināt. Es saprotu, ka pirms 5 gadiem tas sākās kā tāds sociāls un kultūras eksperiments tieši Daugavgrīvas cietoksnim uzmanību pievēršot. Vai tie mērķi no gadu uz gadu arī tiek pildīti, kā jums izskatāt? Jā, tieši tā. Festivāls sākās arī ar lielāku virsmēķi, tā kā atdzīvināt Daugavgrīvas cietoksni kā vietu kultūrai un domāšanai un kopā sanākšanai. Patiesībā šogad 5. Gadā mums tas visticamāk izdosies visvairāk, jo bez festivāla, kas kā ierasts notiek pēdējā jūlija nedēļas nogalē, būs arī 3 papildus pasākumi. 3 nedēļas nogalēs Daugavgrīvas cietoksni, tādā veidā paplašinot arī to pieejamību plašākai publikai un dažādām norisēm cietoksnī. Citur nākas sašaurināt programmu, jums iznāk tā kā eksplozīva, viņa papildinās. Tā kā 3 jaunas novas ir parādījušās līdzās vēl tam centrālajam zvaigājām. Vispār, jau sākumā mēs domājām izstiept to visu 8 nedēļas nogales, bet tāpēc mēs īstenībā sašaurinājām. Aha. Tagad uz 4. Mērķis bija vēl plašāks. Bet jā, tagad 4 nedēļas nogalēs kaut kāda programmas daļa, kas bija paredzēta festivālā, mēs izlikām vairāk uz tām sestdienām, kurās ir bezmaksas arī ieeja, un lai tādā veidā īstenībā tieši vietējos iedzīvotājus arī vairāk uzrunātu. Kā jūs raksturot, kas mainījies šogad laikā kopš pirmā festivāla? Labs jautājums. Mēs katru gadu īstenībā diezgan labi par to cenšamies reflektēt, un ar katru gadu īstenībā nonākam pie tieši lielākas brīvības tieši organizēšanas veidā, un mums ir brīnišķīga komanda, kas cauru gadu domā un iesaistās savējās atbildībās, ko kādās, jo šis tomēr ir brīvprātīgi organizēts pasākums. Kā jūs šogad organizēt pasākumu, lai ievērotu visas drošības prasības? Jā, drošības prasības arī ir ļoti liels izaicinājums, un mēs ļoti nopietni tam esam pievērsušies, sākot ar atgādinājumiem pat pie ieejas un distancēšanās norādīšanām, protams, visur būs pieejami dezinfekcijas līdzekļi, pie ieejas arī, principā, darbinieks strādās ar cimdiem, lai izvairītos no jebkādiem iespējamiem riskiem. Arī pie skatuves aicināsim distancēties. Uzskaitīsiet arī apmeklētājs, jo apmeklētājs skaits arī ir ierobežots. Jā, protams, mēs uzskaitīsim. To ļoti ērti ļauj arī darīt gan biļešu skenēšana un arī visi. Cietokšņa atrašanās vieta, es domāju, arī to ļauj ērti darīt. Cietokšņa atrašanās vieta ļoti labi ļauj, jo ir viena ieeja un var pāri kanālam tikai peldēt, bet tas jau ir pamatīgs izaicinājums. Ielausties būs pagrūti. Elīna, starp citu, arī piedalīsies festivālā, cik es saprotu. Kurā no tām sadaļām? Es būšu 31. Aha. Naktī. Pamatfestivālā. Pamatfestivālā un pāris vietās. Jā, tajā, ko mēs saucam par ēteru festivālā, kas ir tas, kas viss notiek dažādos laikos, dažādās vietās, kuru katram pašam ir iespēja kā tādu maģisku lietu atklāt festivāla teritorijā Daugavgrīvas cietoksnī. Bet nu arī Komētas akadēmijā, kas būs jau sestdien, arī nav tikai diskusijas lekcijas, tur arī ir muzikālā sadaļa, cik es saprotu. Jā, tur būs gan tā kā darbnīcas un pārsvarā darbnīcas, pat ne lekcijas un sieviešu stand-ups. Un tad arī samba de Rīga un arī tā kā DJ sets, kas noslēgs šo dienu. Nu, vērienīgi prieks dzirdēt, ka vesels 4 nedēļas nogales, kaut arī saspiests no 8, bet tik un tā festivāls Komēta šogad ieducinās vēlreiz Daugavgrīvas cietoksni, pievēršot arī uzmanību šai kultūrvietai. Jā, Elīna, jūs esat apsolījis mums arī nelielu tad muzikālu ieskaņu. Lūdzu. Jā. Šis būs tāds liriska ieskaņa, kas ir sagaidāma Daugavgrīvas cietokšņa sienās.
Var iedomāties, ka starp cietokšņa mūriem tas skanēs vienkārši fantastiski. Jā, paldies! Un tieši priekšnums un laikā saules starp mākoņiem izspraucās mums šeit. Es iedomājos tieši piestāvēt kā tam saula rieta vai saula lēkta brīdim tuvu. Jā. Tas varbūt arī senāks par to laiku. Jā, jā. Vispār es būšu naktī divās pulksteni desmitos un stundu, un pēc tam no 12 līdz 1. Un spēlēšu ļoti dažādas melodijas, nu šīs tā liriskā sadaļa. Jā. Rock'n'rolls arī? Rock'n'rolls, nē, mazliet, jā, tāds blūzīgs, kaut kas ātrāks, mazliet klasikas pārlikumi, autoru mūzika, dažādu tautu melodijas, visdažādāko tautu melodijas. Visā daudzveidībā. Liels paldies, ka atnācāt un noteikti sekmīgas visas četras nedēļas norises un laikrapstākus labus. Būs svarīgi. Paldies. Paldies.